Svēto rakstu lasījums no vecās derības Ījaba grāmatas 19. Nodaļas. Kaut tiktu pierakstīti mani vārdi, kaut tiktu tie grāmatā ierakstīti, ar dzels cirtni un svinu, kaut tiktu uz mūžiem iekalti klintī. Es zinu, mans glābējs dzīvs, un galā nostāsies pāri pīšļiem. Kad nebūs man ādas vairs šīs, tomēr miesā es skatīšu Dievu. Es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Īkstis man tirpst. Tie ir svēto rakstu vārdi. Es nezinu, kā tas ir katram no jums, bet man un daudziem cilvēkiem, ar ko kādreiz ir nācies pārunāt šādas lietas, ir bijusi diezgan skaidra izjūta par šo gada laiku, kā par tādu pakāpeniski augošas spriedzes, nemiera, pārdomu un varbūt arī par diezgan neskaidri vārdā nosaucamu gaidu, ilgu un nevienmēr viegli tveramu cerību laiku. Agrākos laikos baznīca jau šajās dienās devās adventa ceļā, ievērojot gavēni, pievēršoties jautājumiem par cilvēka dabas grēcīgumu, par esības trauslumu, jā, par mūžības jautājumiem. Šeit mūsu tādos visai ziemeļnieciskos apstākļos, tas viss iegūst vēl papildus gaisotni. Kādreiz saka, ka klāt ir Mārtiņu tumsa. Parasti ir miglains un drēgnis. Mēs maz redzam sauli. Un arī tas, atzīstam to vai nē, stipri vien ietekmē mūsu noskaņojumu un sajūtas. Iespējams, ka mēs šodienas cilvēki esam vairāk radināti mēģināt šīs domas un izjūtas kaut kā atvairīt, kaut kā novērst no tām savu uzmanību. Un arī baznīcas kārtībā varētu saskatīt tādu pašu ievirzi, proti mūsdienās mēs šos smagnējos jautājumus atliekam nedaudz uz priekšu. It kā tuvāk adventa laikam, mēs šim nemieram un grūtumam esam atvēlējuši baznīcas gadu pēdējo dienu, mūžības svētdienu. Tā būs vēl pēc divām nedēļām, taču tradīcijas noteiktajā svēto rakstu lasījumu rindā jau varam saskatīt tādu kā ieskaņu vai varbūt atskaņas no senās baznīcas agrākā adventa laika. Arī šodien dzirdētie vārdi, iespējams, paši slavenākie vārdi no Ījaba grāmatas, ved mūs tieši tādā virzienā. Es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Tā saka Ījabs savas visdziļākās bezcerības tumsā, un tas ir tas, pie kā pēc maza brīža atgriezīšos. Šis ir vecās derības lasījums, ar ko pēc baznīcas kārtības rīt iesāksim jauno nedēļu, un man šie vārdi šķita ļoti piemēroti šī svētvakara pārdomām, kad arī pats dievkalpojuma veids un noskaņa vairāk vedina mūs katru ieskatīties sevī, savās sajūtās, savā izjūtā iepretim tādiem lieliem jautājumiem, kā mūžība, mūžīgā dzīvība, Dieva klātbūtne. To šajā gadījumā piedzīvojot kā kaut ko ļoti personisku, bieži vien pat vārdos nepasakāmu, bet tajā pašā laikā ļoti dzīvu un īstu, kā kaut ko tādu, kas patiešām palīdz pastāvēt cauri tumšam nemīlīgam laikam, iepretīm šaubām, grūtībām, spriedzei, bez kuras šodienas cilvēka dzīve laikam nav tā īsti iedomājama.
Mums, kā Kristus baznīcai piedarošiem, ir pieejama viena liela privilēģija, proti iespēja izdzīvot savu iekšējo dzīvi ar vien jaunā, jēgpilnā un jēgu dodošā ciklā mūsu baznīcas gada ritējumā. Nav šaubu, ka visa centrs ir lieldienu notikums mūsu kunga nāve un augšām celšanās. Bet laiks pēc šiem lielajiem svētkiem, līdz pat šim laikam un līdz mūžības svētdienai, tas ir laiks, kad esam aicināti pamazām apjaust, izprast un piedzīvot, kā tas viss, kā šis lielais notikums attiecas uz mūsu dzīvi. Tieši tāpēc arī mēs šeit draudzē, savos dievkalpojumos visā šajā laikā, dažādos veidos un pieejās, pamazām šķetinām šos lielos jautājumus, to jēgu un nozīmi mūsu dzīvē. Ko nozīmē augšām celšanās? Kas ir piedošana? Kā mums sadzīvot? Kā mums veidot attiecības savā starpā? Ko nozīmē mūžīgā dzīvība? Mēs šajā laikā ļaujam sev ar vien satvert kaut ko jaunu, gūt kādu jaunu atskārsmi, ieraudzīt kādas sakarības, kas vada mūsu dzīvi. Tie ir lieli jautājumi. Tie ir kopīgi ejama ceļa daļa un būtība. Un ir svarīgi, ka ne tikai mūsu prāts, mūsu izpratne piedzīvo šo ceļu, bet arī gars tiek stiprināts īpašā kopībā un veidā, ar vienu un ar vienu esot kopā savstarpēji un ar kungu Kristu, kad viņš ir pie mums klātesošs vakarēdienas svinēšanā mūsu dievkalpojumos. Tas mums ļauj paturēt savās sirdī, savās domās visa galveno mērķi un piepildījumu – mūžīgo dzīvību. Jo patiesībā tas, ko šādi darām, ir, ka mēs jau mācāmies jaunu dzīvi. Tādu dzīvi, kas spēj Dieva priekšā pastāvēt, kas nav tukša, bezjēdzīga un gaistoša līdz ar mūsu šīs pasaules esības beigām. Tomēr šis mūsu gada laiks, laiks pirms adventa, var aizvest mūsu katru arī pie ļoti personiska, ļoti individuāla jautājuma par dzīves robežām. Par to, vai un kādā veidā mūžīgā dzīvība attiecas nevairs uz manu vietu pasaulē, manu vietu attiecībās, manas dzīves iekšējo garīgo kvalitāti, bet gan par to, kas ir mana cerība pie šīs dzīves robežām. Tie ir jautājumi, ko mēs bieži vien apspiežam un nedomājam par to. Vai arī ieliekam kādās formulās, iespiežam paši savos priekšstatos un atkal par to nedomājam. Kas būs ar mani, kad es nonākšu pie pēdējās robežas? Vai mans es izdzisīs? Kaut kā atstājot mūžībā manas dvēseles nospiedumu. Vai mans es, viss, kas es esmu un kā sevi apzinos, ieplūdīs kādā lielā, vienojošā, Dieva gaismas apspīdētā mūžībā? Vai arī es pazudīšu nebūtībā līdz ar visu to, kas ir mana dzīve? Vienalga, kā mēs mēģinātu uz šiem jautājumiem atbildēt, vārdi laikam jebkurā gadījumā paliktu nespējīgi pasacīt kaut ko īsti jēgpilnu. Pēkšņi izrādās, ka šis vairs nav teorētiski apspriežams jautājums. Pēkšņi izrādās, ka tieši šis jautājuma loks ir tas, kurā dziļākajā būtībā sakņojas visas cilvēka bailes. Bailes ne tikai no dzīves bezjēdzīguma, no tā,
ka Dieva priekšā visas dzīves summa izrādītos nulle un tukšums, neko neatstājot mūžībai. Bet gan pašos pamatos bailes no vienkāršas aiziešanas pilnīgā nebūtībā, kam arī visjēgpilnākā dzīve nespēja nostāties pretīm. Angļu teologs James Allisons tieši šajās dziļajās bailēs saskata to rīksti, to ieroci, ar kuru nāve pakļauj sev cilvēka dzīvi. To veidu, kā pirmgrēka sapostītā cilvēce dzīvo nāves nosacītā kultūrā. Un pēkšņi izrādās, ka katra cilvēka personiskās attiecības ar šiem jautājumiem ir ne tikai personiski svarīgas, bet gan ir pats pestīšanas pamatjautājums visai pasaulē kopumā. Es apzinos, ka līdz pat šim brīdim šīs pārdomas varbūt šķiet visai tumšas. Es apzinos, ka to klausoties var parādīties nemiers, iekšēji pretestība un noraidījums. Pieskarties šīm lietām vienmēr ir risks. Bet es domāju, mēs jau neesam šeit sapulcējušies kā nejauši cilvēki. Es domāju, ka lielākā daļa no mums ir piedzīvojuši saskarsmi ar šiem nopietnajiem jautājumiem. Mums ir garīgas cīņas pieredze. Es esmu uzdrošinājies jūs aicināt palūkoties šajā virzienā tikai viena iemesla dēļ, proti tikai tādēļ, ka mums patiešām ir pamats ticēt un paļauties, ka arī šajā līmenī, šajā dziļi personiskajā cīņā ar jautājumiem katram par savu nākotni laiku beigās, katram par sava es, savas būtības, savas dvēseles saskari ar mūžību. Arī šajā ziņā, un varbūt jo īpaši šajā ziņā, mēs esam glābti. Mums nav jābaidās. Ījabs, un jūs zināt šo stāstu, cilvēks, kura dzīve pēkšņi sabrūk pilnīgi un bezcerīgi. Ne tikai tādā ziņā, ka gaist viss līdz šim sasniegtais un veidotais, bet nav redzama arī nekāda cerība nākotnei. Saka šos slavenos vārdus. Es zinu, mans glābējs dzīvs, un galā nostāsies pāri pīšļiem, kad man vairs nebūs ne ādas šīs. Tad tomēr miesā es skatīšu Dievu. Es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas. Ījaba grāmata, kas šķiet ir pats senākais no Bībeles tekstiem, iezīmē šo vienu svarīgāko apziņu. Es viņu skatīšu, manas acis redzēs. Un ja vērīgi ielūkojamies mūsu svētajos rakstos, atklātajās sakarībās un norādēs, lielā mērā šis ar katras individuālas personiskas ticības, šis ir katras individuālas personiskas ticības pamats, cauri un cauri, līdz pat jaunās derības liecībai par Kristus augšām celšanos, kā pirmajam no aizmigušajiem. Kā jau runājām, šī drošība, šī paļāvība diez vai ir aprakstāma vārdos. Personiska, dziļa ticība tam, ka Dievs stāv augstāk par nāvi, iespējams, ir pati dziļākā un personiskākā ticības strāva, pati spēcīgākā gara kustība un atklāsme cilvēka sirdī. Bet lai arī vārdos ierobežoti, mēs varam tai tuvoties caur savu klusu atvēršanos, pirmkārt, rakstu liecībām. Es viņu skatīšu pats, manas acis redzēs, ne citas, īkstis man tirpst.
Ijaba pēdējā piebilde, šī īkstis man tirpst. Tā ir norāde seno jūdu izpratnē uz visu cilvēku emociju centru. Kādos tulkojumos esmu redzējis, ka to tulko pat kā sirdi, un tas varbūt mums arī ir saprotams. Bet šī noskaņa, īkstis man tirpst, tā drīzāk ir tāda, ka varētu arī sacīt, man aizraujas elpa. Otrkārt, uz šo elpu aizraujošo atklāsmi mums ir dots ceļš, gluži kā Ijabam, caur grēksūdzi, caur patiesu atzīšanos, ka viss es nespēju. Man bail, es vairs netieku galā. Un pēkšņi izrādās, tādā brīdī cilvēks kļūst gatavs sadzirdēt un pieņemt to, ko zināja Ijabs. Mans glābējs ir dzīvs. Un treškārt, cilvēks, kas patiešām ir sajutis šo saskarsmi ar mūžību, parasti to ierauga arī citos cilvēkos sev apkārt. Ierauga, ka par spīti visam, par spīti jeb kādiem nošķīrumiem, pretrunām, atšķirībām, vismaz šajā vienā lietā, kā nekur atklājas, ka Dieva priekšā mēs visi esam viens. Ka viņš ir mūsu visu tēvs, ka viņš ir tas, kas mūs glābj, pestī no mūsu bailēm, nespēka, grēka un nāves varas. Un ka viņš ir tas, kura gars mūs spēja vadīt tā, ka no saviem satriektības un bezspēka brīžiem mēs atkal un atkal pieceļamies, lai arvien nostiprinātos pārliecībā, ka mūžīgā dzīvība ir nevien tāda dzīve, kādu Dievs redz piederīgu savai valstībai, bet arī skaidrs apsolījums mums katram. Tu dzīvosi. Dzīvosi tādēļ, ka Kristu Dievs jau ir uzvarējis. Viņa valstība patiesi nāk, un tā jau ir mūsu vidū. Amen.